Re, viss ēters ir te! Gleznotājs Janis Rozentāls, lai pabeigtu Pēterburgas mākslas akadēmiju un radītu diplomu darbu, atgriezās savā dzimtajā pusē Saldu. Darbā viņš nolēma atainot Saldu un tos cilvēkus, kas tolaik 19. Gadsimta beigās tur dzīvoja. Tā pirms 127 gadiem tapa glezna no baznīcas. Bet mākslinieka 155. Jubilejas gadā septiņi no gleznas tēliem viņa dzimtajā pilsētā iemūžināti bronzas skulptūrās, kuras ikvienu, gluži kā mākslas darbā, sagaida uz baznīcas kāpnēm. Ar savu novadnieku mākslinieku Jaņu Rozentālu diplomdarbu no baznīcas saldenieku lepojas. Tajā ir apstādināts mirklis, ka cilvēki pēc dievkalpojuma dodas mājās no Saldu svētā Jāņa evaņģēliska luteriskās baznīcas. Nereiz vien saldenieku šo gleznu atdzīvinājuši ar šodienas cilvēkiem, bet pirms 5 gadiem radusies ideja veidot ko paliekošāku, vairākus gleznas personāžus atveidot bronzas skulptūrās. Lai īstenotu ieceri, finansējums meklēts ne tikai skulptūru izgatavošanai, bet arī to apkārtnes labiekārtošanai. Lai šīs skulptūras varētu novietot, bija nepieciešams pārbūvēt kāpnes, izbūvējot skulptūras stiprinājumus. Uzradusies ir arī koka arka, lai padarītu šo fonu autentiskāku, kā redzams gleznā. Gleznā darbojas ap 40 personu, bet tās priekšplānā ir kāds vecāks pāris. Tajā Janis Rozentāls atveidoja savus vecākus – Miķeli un Lavīzi. No darba izvēlēts septiņi tēli, kas atspoguļo dažādas sabiedrības grupas. To autors tēlnieks Sandis Aizpurs atzīst, ka darbs vietām prasīs vairāk nekā gadu. Lai atveidotu tālākā plānā gleznotos, viņš izmantojas modeļus, savukārt tū plāna izgleznota tik skaidri, ka galvenais uzdevums bijis tos maksimāli precīzi pārnest bronzā. Lai pētītu apģērbu kritumu un krokas, tēlnieks veidojas pat fotosesijas. Liels darbs jau ne tikai darbs kā tāds, bet arī tas, kad ir vēl priekšā tev stāv viens no mūsu dižgariem Rozentāls, kas arī jau prasa pietiekoši lielu iedziļināšanos. Tas nav vienkārši kaut ko savu darīt, tev jārespektē arī to, ko viņš ir darījis. Projekts īstenots ar dāsnu uzņēmēju atbalstu. Viens no viņiem sauc novada uzņēmējs Argots Lūsiņš, otrs fonda mākslai vajag telpu valdes priekšsēdētājs Jānis Zuzāns. Man liekas, te ir trīs lieli labumi. Pirmais labums ir Saldus pilsētai, ka viņi ir ieguvusi brīnišķīgu mākslas objektu kā turismu pievilināšanas objektu. Otrais ir, kad mēs esam pacēluši jauna atpazīstams līmenī Jāņa Rozentāla darbu no baznīcas. Trešais tas ir runa par mākslu, par mākslas objektu publiskā telpā. Skulptūras lika piestāt arī nevienam vien garām gājējam un tās aplūkot. Saldeniecāja šēfere šai baznīcā ir gan kristīta, gan te kalpo. Divējādi. Man jau liekas, ka tā nav mūsu ideja. Pirmkārt, otrkārt, ziedojuši arī tādi cilvēki, kas Saldumu nebija labvēlīgi kā kristiešiem, kas uzturēja spēļu zāles. Patiesībā jau skaisti varbūt piesaistīs pilsētai. Darbi skaisti kā gleznā. Emocijas ir tikai pozitīvas. Varbūt turisti vairāk brauks pie mums. Katrā pilsētā ir savas skulptūras. Liepājā ir savas skulptūras, tagad Rīgā ir, un Saldu arī ir savas skulptūras. Šis ir Jaņa Rozentāla 155. Jubilejas gads. Skulptūra izveide bija viens no jubileja veltītajiem pasākumiem. Ieva Benefelda, Lans Peršovičs, TV kursa.